Abi Latvijas universitātes rektora amatam izvirzītie kandidāti nāk no biznesa vadības un ekonomikas fakultātes. Un abi, Signe Bāliņa un Gundars Bērziņš, pēdējo reizi pirms vēlēšanām uzrunājot universitātes studentus un mācības spēkus, solīja tiekties uz to, lai Latvijas universitāte būtu pasaules labāko vidū. Pēc tam sākās balsojums. Nu pat visi sapulces dalībnieki ir nodevuši savu balsi par vienu vai otru kandidātu vai izvēlējušies neatbalstīt nevienu no abiem. Un šajā brīdī blakus telpā ienes vēlēšanu urnas un tieši šeit sāksies balsu skaitīšana. Tā aizņems apmēram stundu. Balsošanas rezultāti. Signe Bāliņa par 84 balsis pret 100. Gundars Bērziņš par 88 balsis pret 96. Par LU rektoru nav ievēlēts neviens. Un tas nozīmē, ka uz otro vēlēšanu kārtu tiek tikai Gundars Bērziņš, kuram ievēlēšanai jāsavāc vismaz 101 balss. Lielākā intriga otrajā balsojumā bija par to, vai un kā balsos studenti. Tieši viņi vēl pirms vēlēšanām bija pauduši publisku atbalstu tieši Signei Bāliņai, bet ar to nepietika. Vai Gundaru Bērziņu ievēlēs vai meklēs citu kandidātu? Balsošanas rezultāti. Gundars Bērziņš par 106 balsis pret 78. Latvijas universitātes rektors ir ievēlēts profesors Gundars Bērziņš. Es teiktu, ka atvieglojums un satraukums par to, ka darba apjoms, kas jādara, ir milzīgs. Divas lietas. Es apzinājos, ka ir ļoti spēcīga konkurence. Prioritātes ir studenta panākumi un universitātes zinātniskā ekscelence. Divas svarīgākās lietas, ko es uzskatu. Universitātē studenti nenāk, lai studētu un iegūtu tikai diplomu. Viņi nāk, lai viņu nākotni būtu panākumi bagāti. Studenti pēc rektora ievēlēšanas atklāja, ka viņiem bijis brīvais balsojums. Kas par un kas pret? Apmierināta ar šādu iznākumu ir arī Latvijas universitātes padome, kas izraudzījās abus kandidātus. Vita Onstrati, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.